Nu, mēs izgājām visu, praktiski visu viņas kombinācijas. Bija filma pirms tam, tagad treniņā izgājām pāris kombinācijas. Uztaisījām pāris jaunas savas kombinācijas, tāpēc es domāju, ka mēs esam gatavi, vairāk vai mazāk. Labā komandā šokar ļoti vajadzēs trešo uzvaru. Ar kuru komandu uzvarēs? Tas nu, nav jautājumi, jācenšās mums uzvarēt, jo šī ir ļoti svarīga spēle mums. Un pie uzvaras gadījumā mums ir viss iespējas tik tālāk. Kāds tev pašam sajūta, zinot tas cilvēks, kas būs jāsadz? Labs, jāiet un jāsadz. Galvenais izdarīt visu, lai uzvarētu. Kāds norādījums to tenēt tevi tieši? Mums par kuram lielā? Nu, pa lielu nekādas. Galvenais teica vairāk vai mazāk kā jāsadz, kas viņam stiprās puses, kādas vājās un tā pa lielu visu. Un pēdējais jautājums. Par Kristīšu pastāstu. Baidies no viņa? Nē, nu, baidīties ar nav ko. Viņš ļoti pieredzējis spēlētājs, laba līmeņa spēlētājs. Ļoti daudz par viņu ir zināms. Esmu redzējis, kā viņš spēlē. Pret viņu arī esmu spēlējis, jo tāpēc domāju, nu, tad jau redzēs, kā būs.